Sijā Radikāli aicina! 30. martā klubā Melnā piekdiena grupa Sijā Radikāli atzīmēs savu 5. gadskārtu. Skanēs jaunas dziesmas, arī vecās melodijas nesmādēsi. Viesu kārtā ilgadējie cīņu biedri Faktor un Apēdājs. Kā arī pārsteigumi zināmu ļaužu izskatā. Tiekamies 30. martā Melnajā piekdienā, 7:00 vakarā. Biļešu cena 3 Latvijas lati. Tā nebūs nekāda prezentācija. Tās būs svinībās! Mīļie draugi, nāciet un apmeklējiet Sijā Radikāli koncertu, jo tikai kopā mēs varam sasniegt visaugstākos mērķus. Yeah.